Es parasti neparedzu nākotni, tāpatās arī neticu pareģojumiem, bet vienu es gan varu paredzēt ar lielu precizitāti. Mēs visi mirsim. To zinot, kā tu gribi dzīvot? Sveicināti, esmu jezuīta priesteris Jānis Meļņikovs un šī ir svētdienas doma. Ja kviešu grauds kritis zemē nenomirst, tas paliek tikai grauds. Šajā vēstī dzirdam, ka ir lietas, no kurām ne tikai ir jāatsakās, bet kurām ir jāļauj nomirt, lai varētu rasties kaut kas jauns. Šā tad varam dzirdēt tādas frāzes kā nomiršana sev un savam ego, tādajādi norādot uz radikālu atvērtību tam, ko dzīve dod un kas nav vienmēr pakārtots maniem mērķiem, vēlmēm un izvēlēm. Tad bieži tiek uzsvērts, ka ir svarīgi atteikties no cilvēka personīgajām vēlmēm, īpašībām, mērķiem, kaut kāda lielāka mērķa vārdā. Piemēram, tādām vēlmēm, ko varētu saukt par iekārēm, vēlm pēc mantas, lietām, varas un tā tālāk. Ir jāmirst un tādajādi iespējams jāatbrīvo vietu kaut kam vērtīgākam, bet to tikpat labi var attiecināt arī uz institucionālām ambīcijām, tiekšanās pēc varas un ietekmes. Piemēram, vai šī brīža konfesija cīņas par svētā Pētera baznīcu Rīgā nav tāds piemērs, kas notiktu, ja ļautu nomirt pagātnes godībai un ietekmei. Varbūt rastos iespēja kristiešu garīgajā telpā domāt par to, kas tiešām būtisks, piemēram, kā labāk savos darbos īstenot to mīlestību, ko sludinām. Tad, kad izzūd kādas otršķirīgas un traucējošas ambīcijas vai pat nāvējošas ambīcijas, var attīstīties citas dzīvi dodošas ambīcijas. Iespējams, tieši tad paveras telpa garīgajai autoritātei, ko citādāk nomoka savstarpējās ķildes un dzīšanās pēc mantas vai varas. Bet vienlaikus mēs varam interpretēt šo ideju par miršanu kā aicinājumu domāt par dzīvi un dzīvību. Kāda ir perspektīva, kam ir jēga, kas mani dara laimīgu, kas man liek būt dzīvam? Un kam līdz ar to jāmirst, lai mēs varētu iegūt tādu dzīvi, par kādu sapņojam? Marks Aurēlijs ir teicis, tu vari atstāt dzīvi jau šodien, lai šī apziņa nosaka to, ko tu dari, saki un domā. Tas var izklausīties tik ļoti drūmi, runājam par nāvu un gatavošanos nāvei. Bet patiesībā tas nebūtu nav stāsts par nāvi, bet par dzīves un dzīvības novērtēšanu, par to, kā dzīvot labu, pilnvērtīgu un jēgpilnu dzīvi. Šo jautājumu ļoti skaudri uzdod diskusijas par eitanāziju, meklējot atbildi par to, kas īsti ir kvalitatīva un pilnvērtīga dzīve. Bet neskādēļ atbilde šķiet meklēta kā saikni starp vērtību un liederīgumu. Kad slimība to visu atņem, tad esam nonākuši pie paša būtiskākā, kas vispār ir cilvēks un dzīvība. Un tad gribas prasīt, varbūt tās nedaudz klišejiski, vai tiešām viss, kas ir, ir tikai ķermenis, kas saierst fiziskos un bioķīmiskos procesos? Vai visu nosaka utilitārs pielietojums, noderība, ekonomiskā aktivitāte? Kur paliek labie darbi, domas, emocijas, prieka un cerības pilnie brīži, sapņi, mīlestība, kas tiek dota? Kur paliek apziņa par dzīvi kā dāvanu, kas nav paša radīta un tāpēc ir svēta un neaizskarama? Kur paliekam mēs, cilvēki, kas esam doti viens otram? Taču metafora par kviešu grauda miršanu, lai dzīvotu, mudina arī jautāt, kā atrast drosmi dzīves traģēdijas priekšā? Varbūt pat nāves priekšā. Kā nepadoties? Filozofs Seneka prasa, vai dzīve, ko tu dzīvo, ir tiešām citādāka nekā būt mirušam? Ja atbilde ir nē, tad tev it kā nav ko zaudēt, bet pirms pilnīgas padošanās pamēģini dzīvot. Atpazīstot dzīves traģēdiju, savu ierobežotību, nāves klātbūtni vienīgais veids, kā tai nepaļauties, nepakļauties, ir drosmīgi dzīvot. Tas nozīmē apzināties cilvēcības stāvokli, bet tomēr nepadoties un izvēlēties dzīvot. Tādi izteicieni kā dzīves cīņas
Vai dzīves svinēšana iespējams ir dažas no metaforām, kas cenšas izteikt kaut ko no drosmes, nepadošanās un dzīves. Iedomājies, ka tavs laiks iztek. Kas tev ir vissvarīgākais un kā tu gribi šo laiku nodzīvot? Čau! Esmu Jēzus priesteris Jānis Meļņikovs. Ja svētdienas doma ir kļuvusi par tavu nedēļas pārdomu impulsu, tad spiedi laiku, dalies ar video un atbalsti. Ej uz punktu svētdienas doma. Pat vismazākais atbalsts palīdz veidot šo video. Paldies!